Re, viss ēters ir te! 4 mēnešu garumā dažādām sabiedrības grupām tiks izmaksāts atbalsts, lai mazinātu negatīvo ietekmi, ko radīs straujais energoresursu cenu kāpums. Valdība vakar atbalstījusi 250 miljonu piešķiršanu, lai gāzes, elektrības un siltuma cenu kāpums iedzīvotājiem aciņiem nebūtu tik sāpīgs. Tikmēr par to, kas darāms citādi epidemioloģiskās drošības sfērā, vienošanās nav. Un nav arī skaidra viedokļa, jo atšķiras nostājas, vai maz ir vērts mēģināt izvairīties no plašas sabiedrības inficēšanās ar Covid, kuru izplatībai atkal ir rekords, vakar vairāk nekā 6000 jaunu reģistrētu gadījumu. Šobrīd mums ir pievienojies ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Labrīt! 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 Temats tiešām daudz, bet sāksim ar vēl kādu citu turismu un viesmīlības nozare. 10 asociācijas arī pieprasa finanšu ministra un veselības ministra demisiju, arī jums šī vēstule ir nosūtīta. Frāze – pilnībā ministri zaudējuši uzņēmēju uzticību. Nu, tas tā diezgan cieti, jāteica, skan. Ko darīt? Valdība esot ignorējusi dažādus nozares priekšlikumus. Vispirms ir jāatgādina, ka no valdības puses ir ministrs, kuram jāstrādā ar savām nozarēm. Tas nav ne veselības, ne finanšu, tas ir ekonomikas ministrs. Viņa demisiju arī neprasa. Tātad viņam ir tieši jāstrādā ar savām nozarēm. Tas izaicinājums, kas mums kā sabiedrībai ir, ka mēs nevaram atļauties mūžīgi tikai uzturēt uzņēmēju darbību, ja tā uzņēmēja darbība faktiski pati nav īpaši pieprasīta, un kas acīm redzot notiek, ir arī pieprasījuma maiņas. Sabiedrības uzvedības maiņas rezultātā, kur varbūt pēc 2 Covid gadiem, mēs vienkārši drusku citādi patērējam. Un nozerēm, līdzīgi kā valdība, mēs sniedzam atbalstu slēgtām nozerēm. Mēs to darām, mums tur nav izvēles, bet nozeres, kuras ir atvērtas, kuras drīkst strādāt, viņām arī ir jāskatās, kā iespējams pārveidot savu darbības modeli, jo mēs nevarēsim kā sabiedrība no saviem nodokļiem mūžīgi uzturēt uzņēmējus. Faktiski valstī parasti ir otrādi, ka uzņēmēji tie, kuri strādā, maksā nodokļus, palīdz uzturēt veselības aprūpes sistēmu, izglītību un tā tālāk. Jā, nu tajā pat laikā gan ekonomikas arī satiksmes ministrs ir pauduši, ka būtu nepieciešams, lai noteikumi, šie epidemioloģiskās drošības noteikumi, ir vienādi visās 3 Baltijas valstīs – Lietuvā, Latvijā, Igaunijā. Nu, pie mums šobrīd ir stingrāk uz dažādiem publiskiem pasākumiem, uz korporatīvām ballītēm, uz tamlīdzīgi. Un tas ir tas klupšanas akmens, viens no klupšanas akmeņiem, par ko sūdzas arī tieši nozara. Mēs nevaram strādāt tā, kā strādā kaimiņos, un mūsu potenciālie klienti brauc uz turieni. Es to saprotu un sadzirdu. Mums ir valdības aprindās un eksperta aprindās ilgstoši bijušie strīdi, tā varētu teikt. Kā vajadzētu censties noregulēt sabiedrību un uzņēmēju darbību kopumā. No vienas puses mums ir pamatmērķis atvērt visu ekonomiku. Tas taču katram paši par sevi saprotams, man liekas. No otrās puses epidemiologi ļoti uztraucas, ja pilnīgi viss ir atvērts un cilvēki uzvedās kā agrāk, tad mums tā saslimstība aizies tā un hospitalizācija tā, ka netiksim galā. Tātad mums šobrīd ir situācija, kur gandrīz viss faktiski ir vaļā. Mums jau paliek tie īstie ierobežojumi, nav ierobežojumi, tie ir drošības pasākumi, kā šie te respiratori, kurus mēs velkājam, un ierobežojumi uz cilvēku daudzumu, kas var telpā vienlaikus uzturēties. Jo, protams, tas risks vienkārši ļoti liels. Bet šeit tiešām lielāka sinhronizācija tieši Baltijas telpā nebūtu Un vai daudz... tad sanāk, ka kaimiņos epidemiologi mazāk uztraucas? Tas daudz neko nenovirzīt mums no kuras iespējams. Mēs esam centušies jau 2 gadus koordinēt rīcības starp 3 Baltijas valstīm. Tas ir izrādījies diezgan sarežģīti šajos Covid apstākļos. Mēs esam dažādi piegājuši šiem jautājumiem. Arī mūsu eksperti tur nevar viegli vienoties. Un es varu teikt, ka tas, kas mums šobrīd ir, ir zināmā veidā tāds kompromiss starp ļoti daudzām interesētām pusēm. Vai viņš ir optimāli, es nezinu. Ja es varētu viens faktiski noteikt, es teiktu, ka mums tā stratēģija būtu bijis vairāk jāuzsver arī no mediķa puses, jo no paša rudens sākuma, ka es esmu runājis arī šajā studijā, ka jāvalkā masks un jāiet uz revakcināciju, uz balss vakcināciju. Jo tas ir tas, kas vislabāk cilvēku var pasargāt. Tagad mēs redzam visā pasaulē,
tas saslimšanas vilnis, kas nāk Omikrons acīm redzot tik lipīgs, ka viņš arī var pielipt cilvēkiem, kuri ir vakcinēti. Tā lielā starpība ir, ka tie, kuri ir vakcinēti un trešoreiz vakcinēti, viņi nemēdz slimot smagi, nemēdz nonākt slimnīcā un nemēdz nomirt. Līdz ar to šim neviens nav Latvijā nomirs, kas būtu pals vakcinēts. Un šī ir tā lielā atšķirība tai pieejā. Viena pieeja ir censties visu slēgt, Ķīna vēl to dara. Otra pieeja censties katru individu aizsargāt. Un mums, arī mūsu veselības iestāde, ir bijusi kaut kur pa vidu starp aizsargāsim katru individu un centīsimies slēgt. Pabeidzot par turismu un viesmīlību, tuvākajā laikā šī nozare visticamāk tad nevar sagaidīt tādus pašu darba apstākļus kā Lietuvā un Igaunijā. Paliks spēkā šie tomēr stingrāki ierobežojumi, kas ir pie mums. Es esmu par to, ka mēs pēc iespējas ātri virzamies uz to, ka mēs varam atcelt atlikušos ierobežojumus. Bet kad tas var notikt, jūs nevarat pateikt? Tās diskusijas joprojām notiek, un mans tas viedoklis ir tāds, ka tie ierobežojumi vairs nav tas galvenais, kas ietekmē vai neietekmē pandēmijas un hospitalizācijas gaitu. Galvenais ir, vai cilvēks ir vakcinēts un vai viņš valkā šo masku. Jūs jau pieminējāt to, ka no vienas puses varbūt tad katru aizsargāt, no otras puses visu slēgt ierobežot. Par balansu es tomēr gribētu jums pavaicāt. Vakar šodienas jautājumā kolēģi arī medicīnas un epidemioloģijas eksperti runāja par to, ka tiešām šis pareizais balanss ir ārkārtīgi svarīgs, jo stingrs lockdowns saslimšanas vilni tikai varētu pārbīdīt uz priekšu, bet pašlaik vai ir kaut kādi, es saprotu, OVG nekādi ierosinājumi viedokļi nav bijuši, bet risinājumi par to, kāds tad tas efektīvākais balanss ar ierobežojumiem varētu izskatīties pie tik straujas šādas omikrona izplatības, kāda jau pašlaik ir vērojama skaidros? Faktiski, ja tā padomā, tas, kas mums ir iespējams, sagadās arī tīri optimāli. Tas mums ir pamatā viss atvērts, bet mēs ierobežojam lielu cilvēku pulcēšanos. Tā vienkāršoti runājot. Vai kaut ko klāt vēl piesošā? Klāt. Es neredzu, ka tur ir jēgas. Es redzu, ka ir jēga cilvēkiem iet un saņemt trešo balstu vakcināciju. Es redzu, ka ir liela jēga cilvēkiem iet un saņemt pirmo vakcinācijas devu, jo tad, ja saslims, Pasaules veselības organizācija liekas, ka 60% Eiropas Savienības pilsoņi saslims ar šo omikronu šajā vilnī. Un ja tas tā ir, jo viņš ir tik lipīgs, ka tā īstā un pareizā aizsardzība ir vakcinācija. Un tas ir tas, kuri jāliek viss uzsvars, nevis uz šiem ierobežojumiem vai neierobežojumiem. Tas, man liekas, tas ir arguments savā ziņā nevietā. Visa enerģija, arī veselības ministrijai, visa enerģija ir jāliek nodrošināt, ka cilvēki var saņemt šo trešo potu vai pirmo potu, ja viņi beidzot ir izdomājuši to arī darīt. Jā, par veselības ministriju runājot, ministrs šonadēļ intervijā mūsu raidījumā un teica, ja slimība joprojām iet strauji plašumā un arī vairāk cilvēku nonāk slimnīcās, tad varētu domāt par pasākumiem, kas nodrošina lielāku sociālo distancēšanos. Vēl vairāk darbs no mājām, nezinu, pasākumu atcelšana, atkal veikalu darbību ierobežošana, vai par to tiek runāts šobrīd? Darbs no mājām ir ļoti labi, ja cilvēki strādā attālināt. Arī vairums manas sapulces, īpaši, ja viņas ir lielākas, viņas ir attālinātas. Tad, kad mēs esam klātienē, mēs visi esam testēti, ne tikai potēti, ikdienā testēti, un mēs valkājam šīs maskas, lai klātienē satiktos. Tātad ir vienkārši jālieto veselais saprāts. Bet es vēlreiz teikšu, un es uzskatu, ka veselības ministrijai ir jārunā tikai par vienu. Vakcinējieties un valkājiet maskas. Bet ja veselības ministrija teiks, pieslēdzam veikalus, pieslēdzam pasākumus. Es vēlreiz atgādinu, ka tas galvenais, kas mums ir jādara, ir jābeidz raustīt sabiedrību. Sabiedrībai ir jāsaka viena vienkārša ziņa, ko es esmu runājis 3-4 mēnešus pēc kārtas nemainīgi. Vakcinēsimies, valkāsim maskas un testēsimies. Tas ir iespējams, un cilvēks var sev kaut cik labi šādā veidā pasargāt. Un ja ir vakcinēts, tad mēs redzam, ja saslims, tad slimības gaita nemēdz būt smaga. Un tā ir ļoti, ļoti laba ziņa. Par sabiedrības raustīšanu, turpinot arī jūsu terminoloģiju, kā ar skolām? Vai tur kaut kas tā kā arī plūst, vai tomēr, ko zinām, paraustīšana būtu vajadzīga? Es nezinu, ja to var tā raksturot pārtraukt mācību procesu 100% uz kādu laiku, vai nē, vēlreiz, vai pietiek ar direktoriem? Mēs esam pieņēmuši lēmumu, kas man liekas ir pareizs, un viņš pie tā jāturas. Katra skola, katra klase, katra pašvaldība atsevišķi lemj, kā ir vislabāk. Jo situācijas skolās un klasēs ir ļoti dažādas.
To es redzu no saviem bērniem, to es no draugu bērniem un, protams, lasot un tā plašāk. Un vislabāk lēmumus var pieņemt uz vietas. Jo, ja mēs atkal aiziesim pie tā, ka varētu teikt vecrīgā, šauri skatoties, mēs pieliemsim, kā būs visā valstī, tas nebūs pareizi. Uz vietām cilvēki redz labāk, nekā mēs to redzam, un viņi ir spējīgi paši pieņemt lēmumus. Bet, nu, kas visus vienotas ir stress skolotājiem un skolotāju trūkums šajā situācijā, un arī stress vecākiem bieži vien. Ir stress visiem šobrīd, ja mēs uz mirkli drusku atslāptu. Es tiešām aicinu atslāpt. Saņemt savu trešo poti, tas ir tas pats galvenais, ko katrs var darīt, vai saņemt pirmo poti. Valkāt maskas un mierīgi turpināt dzīvi, jo mēs nevaram apturēt savu, kā saka, visu dzīvi. Šis ir trešais pandēmijas gads. Un man liekas, ka mēs esam gana daudz iemācījušies, ka galvenā atbildība ir katram jāuzņemās individuāli. Mums nav... Es atkārtot te teikšu, mums nav tāda valsts kā Ķīna, kur centrālā autoritāte vienkārši slēdz visu un liek visiem sēdēt dzīvokļos mēnešiem ilgi. Mēs tā nedaram un mēs tā nedarīsim. Viena lieta, ko es gribēju precizēt, ja skolu direktoriem, kam dotas ir tagad pilnvaras slēgt mācību procesu, visā iestādē to izdara, vai tur neveidojas tāda zināma plaisa? Šorīt mēs intervijā ar Anitu Pēterkopu no Rīgas domas runājām par to, ka šādā situācijā pirmo klašu vecākiem, bērnu vecākiem, ja viņiem ir jāpaliek mājās ar bērnu attiecīgi, nepienākas slimības. Lapa, lai gan viņam jāpaliek. Ja to nenosaka pašvaldība, tieši direktora līmenī, skolas līmenī. Jā, man slimības lapā man pašam jāatzīst neliela neskaidrība. Tur arī laikam veselības ministrija tur visu laiku maina, tur viena lapa A lapa un tad B lapa. Tas būtu jāpiekoriģēt. Man liekas, ka šeit ir ieviesta tāda neskaidrība, kur rezultātā ārstiem ir ļoti apgrūtināts darbs un, protams, nu, cilvēkiem, iedzīvotājiem, tie, kuri saslimst, tiem arī ir liela neskaidrība. Kad šo neskaidrību salabos? Es nezinu, kur, es godīgi atzīšu, ka es šorīt nezinu, kur lapu pienākās kurā gadījumā, bet šie ir lēmumi, ko mēs nerunājam politiski, mēs nerunājam valdības līmenī. Šis ir veselības ministrijas līmenis. Mēs varam sagaidīt šodien rīt no veselības ministrijas skaidrojumu konkrētu par es, šādu. Es palūkšu pēc šī raidījuma, es sazināšos ar veselības ministru, es lūkšu viņam noskaidrot un arī skaidrot sabiedrībai, kas tā īstā kārtība ir, kuros gadījumos pienākās, kas mēs šo neesam runājuši politiski, tas nav tāds politisks dabas jautājums, tas ir drīzāk tāds tehnisks, bet es sapratu. Mēs... Viena lieta, tas var ieviest daudzos neskaidrību, dabūsim skaidrību. Sagaidām un tiešām tā pa punktiem, lai bez pārpratumiem un tiešām visiem vecākiem skolotājiem un arī ģimenes ārstiem būtu skaidrs par tām lapām. Energo krīze ļoti, ļoti sāpīgs jautājums. Protams, valdība ir vienojusies 250 miljonu eiro milzīga nauda. Tiešām plaša arī atbalsts gan ģimenei, gan pensionāriem. Vēl Saeimai par to ir jālēm. Kad ir tas brīdis, kad reāli cilvēki šo pabalstu saņems? Ja es nemaldos, tad pirmie maksājumi būs februāra mēnesī. Tur laikam būs tehniski, es tādu vēlreiz tas tiek izstrādāts. Es saprotu, ka samaksā tad pa janvāru un pa februāru. Tātad tie atbalsti būtu pa 4 mēnešiem, sākot ar janvāru, bet izmaksa pirmā būtu februārī. Tātad pabalsti par bērniešiem plus 50 eiro par katru bērnu, tas nāks kontā februārī. Pensionāriem 20 attiecīgi. Samazinātie rēķini? Samazinātie rēķini arī. Tātad tie būtu, nu, nākamais rēķins būtu jau samazināts. Un tad tas ies 4 mēnešus pēc kārtas. Tātad, kad izraksta rēķinus, nu, tas ir droši vien kā kurš pakalpojums sniedzējs. Mēs esam tātad valdībā pieņēmuši to arī likumu un visu ideju. Tas tagad steidzamā kārtā aizies uz Saeimu. Saeimas kolēģi saka, ka viņi ļoti ātrā laikā, iespējams, vienā dienā šo likumu arī varētu pieņemt. Un tad ir jautājums, kā pakalpojums sniedzēja, kas saka, tos rēķinus izrakstīs. Bet jāatgādina, ka mēs lēmumus sākām pieņemt oktobrī. Pirmie lēmumi arī par aizsargātiem patērētājiem un senioriem 60 plus tā 20 mēneši, ik mēneša maksa. Tie tika pieņemti oktobrī, novembrī nākamie, decembrī nākamie, un tagad šie pēdējie ir janvārī. Kopumā tie 450 miljoni. Un līdzīgi kā... Un mums jau sistēma ir, jau valdība jau pērnā gadā izmaksāja pa bērniem, zinām, pabalsts, tas atnāca vienā reizē. Tas tomēr krājas tādā lielā aploksnē, teiksim, šie pērnā gada izmaksātie pabalsts. Šis lēmums jautājums, vai tas, kas tagad ir nolemts, varētu būt reāli viens no tiem pēdējiem tādiem būtiskiem atbalstiem? Jo parāds aug. Valsts budžeta iespējas skatoties un deficīta apjoms skatoties. Tā ir tā cerība un tas ir tas plāns.
Protams, mēs nevaram visu laiku tikai īstermiņā atbalstīt, ko mēs darīsim un ko arī varam ministrs vakardien valdība arī ziņoja, nu, ko mēs jau esam politiski runājuši, ka nāks un valdībā es ceru mēnešu laikā, sešnedēļu laikā pieņemt vai ātrāk jaunus noteikumus, kur mājsaimniecības varēs pieteikties uz valsts, tātad uz Eiropas Savienības fondu atbalstu, pāriet no šiem fosīliem avotiem vai nu nomainīt savu gāzes katlu, teiksim, uz granuļu katlu, ja tas ir iespējams, vai uz jumtu uzlikt solārās baterijas vai tamlīdzīgi, lai cilvēki būtu labāk sagatavoti nākamai apkuras sezonai. Jo šī te, varētu teikt, energosituācija pasaulē izskatās, ka viņi tik ātri neatrisināsies. Un mēs viņu nevarēsim risināt tikai visu laiku no nodokļu maksātājiem, aizņemoties ārēju naudu un dodot, varētu teikt, tiem pašiem nodokļu maksātājiem atpakaļ naudu. Mums ir jāpāriet no šīs atkarības no visa importa uz to, ka mēs vairāk Latvijā ražojam arī enerģiju. Tā skaitā jāatvieglo, varam ministrija runāja, ka atvieglos noteikumus, ka beidzot mēs varētu sākt būvēt nopietni lielas vēja ģenerācijas. Jā, nu tur parasti ir tās pretenzijas, sabojās vidi, putniem kaitējas, cilvēkiem kaitējas. Varbūt vienreiz vajadzētu kārtīgi izskaidrot, kā bet tur ir. Šeit ir zīmīgi, ja vides ministrija grib pātrināt procesu, tas ir ļoti pozitīvi, jo parasti mūsu valstī tā ir vides ministrija viņas iestādes, kuras bremzē visu šādu veidu attīstību. Redzēsim divos vārdos, bet tomēr gribu palūgt atbildēt uz jautājumu ģeopolitiskā situācija. Protams, drošības situācija ļoti sarežģīta. Iespēja, ka Latvijā papildus varētu izvietot lielākus sabiedrotos spēkus. Ir apspriesta? Tas tiek spriests. Šobrīd visi sabiedrotie runā viens ar otru, arī vakar es ar Van der Leyen's kundzes kārtējo reizi runāju. Šobrīd NATO ir, varētu teikt, savalkās kopā, tā ir ļoti pozitīva lieta. Es domāju, ka Putins nebija rēķinājies, es domāju, viņš bija cerējis kaut kā saskaldīt, notiek pretējās tādas saspiešanas, visi sanāk kopā. Gan Savienotās valsts tagad paziņo, ka viņi nu, tur, zinām, karspēku daudzumu. Kas tur saka, gatavībā. Jā, tur gatavībā, ka viņi varētu dislocēties. Dānija tagad kara lidmašīnas pārvietos vairāk uz mūsu gaisa telpu. Arī Baltijas jūrā ienāks vēl vismaz viens vai vairāki dāņu kara kuģi. Tiek dislocēti, pārdislocēti vēl spēki no citām valstīm. Tātad šis process notiek, un tas ir ļoti labi, jo vienīgais veids, kā šādos apstākļos sarunāties. Un tas ir dialogs, ko NATO un Eiropa cenšas uzturēt ar Krieviju. Acīm redzot, ir skaidrs, ka Krievija nevar runāt no vājām pozīcijām. Jārunā no spēku pozīcijām. Mums ir jāatceras tas, ka Eiropas Savienība un NATO gan ekonomiski, gan militāri ir nesalīdzināmi lielāk un spēcīgāk nekā Krievija. Un tieši vienotība šajā gadījumā tiešām ir ļoti, ļoti svarīga visu valsts starp.